Šovakar panorāmas studijā Ziedot.lv vadītāja Rūta Dimanta, kuras vadītā organizācija arī vāca ziedojumus traģēdijā bojāgājušajiem un cietušajiem. Rūta, kā jūs sacīt, par ko liecina šī situācija šobrīd ap šīs komisijas attaugojumu? Jā, labvakar. Nu, faktiski man ir ļoti skumji, kā tas ir viss sācies, varbūt tiešām labiem nodomiem, bet tas, kas pašlaik komisijas darbā, nu, tas noteikti nedar godu. Tas izskatās vairāk pēc tādu gāzes grīdā. Un mēs esam pravieši, kas nāks un tagad jums pateiks, bet praviešu darbs ir dārgs, tā sanāk. Es uzskatu, ja tiešām cilvēki rakstītu atlūgumu savā iepriekšējā darbā un nākt šeit strādāt pilnu laiku, tur nebūtu jautājums. Jā, nu, cilvēkiem no kaut kā ir jādzīvo un algi ir jāsaņem, bet šeit šī situācijā ļoti daudz neskaidri jautājumi, kaut vai pie tiem jauniem telefoniem un tā tālāk. Jūs prāt, kā būtu jānosaka šobrīd šīs komisijas locekļiem atalgojumu? Es domāju, no reāla laika, ko viņi tur pavada, mēs zinām, ka diennaktī 24 stundas, un ja jūs 8 stundas vēl tad darbam, tad arī šāds atalgojums nosauktais iespējams būtu adekvāts, bet ja tas būs tā sanākam reizi nedēļā vai nav jau skaidrs šī komisijas nolikuma, mēs neesam redzējuši nekādu darba aprakstu, pienākumus, kā tiks darbs organizēts, nevar noteikt atalgojumu, pirms nav skaidrs, ko un kas kā darīs. Tas ir ļoti interesanti. Bet šobrīd vispār šajā situācijā dzirdējām, ko sacīja mūziķis Kārlis Kazāks, vai šajā situācijā runāt par kādām tāmēm? Nē, es domāju, tāmē jānāk ir pēc tam, ja jums rodas tiešām izdevumi šajā sakarā. Faktiski, es domāju, gan Labklājības ministrija, gan Rīgas doma, gan arī Ziedot.lv mēs sniedzam šo palīdzību. Mums prātā neienāca iet uz valdību un prasīt atalgojumu par savu darbu. Mēs to darījām iekšējo resursu ietvaros, jo cilvēkiem vajadzīga palīdzība. Mums visiem arī vajadzīga no šīs komisijas skatoties skaidrs atbildes, kas ir noticis, un sākt runāt par budžetu. Nu, tas, man liekas, ir necienīgi. Bet droši vien jūs arī par to darbu, ko jūs darāt atalgojumu saņemat, un arī šie komisijas locekļi. Jā, mēs saņemam atalgojumu, kā mēs strādājam, bet šis ir papildus darbs, ko manas kolēģis un es mēs darām sestdienās, svētdienās pēc darba laika, un mēs saprotam, ka tā ir tāda krīzes situācija kritiska, un tas ir jādara. Mēs ļoti daudz darām brīvprātīgi, un ļoti daudz, teiksim, mums ir advokātu birojs, kas brīvprātīgi sastāda līgumus, tā ir palīdzība cietušajiem. Te nevarētu būt runa. Un arī tas arguments par neatkarību, man liekas, ļoti jocīgs. Tātad, ja jums ir 1000 latu alga, jūs neatkarīgs, tad neatkarība var nopirkt par 1000 latiem. Ja nebūs, tad būs atkarīgs ietekmējums. Man liekas, ka tas nav savienojums lietas. Vēl arī par šo komisiju, par šīs komisijas darbiem. Nu, šodien komisijas vadītājs atzina, ka viņi jau ir bijuši šajā traģēdijas vietā to redzējuši. Un tad es arī šobrīd skatos uz vienu vēstuli, kur tātad kaut kāda darba jau ir notikuši. Un šī vēstule ir adresēta arī jums. Un tajā komisijas priekšsēdētājs kā Žociņkungs saka, nu, ka Ziedot.lv kapacitāte ir zema, lai personām, kas tajā griezušās, tiktu sniegta nepieciešamā palīdzība. Nu, tātad šobrīd pirmie secinājumi jau laikam ir atrast vismaz attiecībām par šo ziedojumu sniegšanu. Jā, nu es teiktu tā, ka komisijas vēstule numuru 1, kuru mēs šodien esam saņēmuši, kura ir parakstījis tiešām pilsums Kažociņš, bez atpakaļ adreses, bez nekādu pamatojumu, ir izteiktas gan labdarības organizācijai Ziedot, gan Rīgas domei, gan Labklājības ministrijai pilnīgi neargumentēti pārmetumi, neiedziļinoties situācijā, ir vienkārši, es pat teiktu, organizācija nomelnota, ir neizvērtējot faktus. Bet jūs to tā arī uztvert kā nomelnošanu? Es to arī tā uztveru. Mēs šodien saņēmām tātad no šīs te komisijas vēstuli, kur mums aicina iespēju izvērtēt, piesaistīt brīvprātīgos darbam. Tā pašā laikā komisija prasa naudu, bet mums saka, lai mēs strādājam kā brīvprātīgie piesaistam. Un pārmet, ka nav iespēja iegūt informāciju par ziedojumu piešķiršanu un izmaksātām summām. Un es gribētu teikt, ka kur šī komisija bijusi visas trīs nedēļas, kad gan es, gan citas puses ir aktīvi komunicējuši. Mēs esam bijuši studijā stāstījusi, kā mēs palīdzam. Un Ziedot.lv mājaslapā arī ir publicēta informācija par to, kāda palīdzība tiek sniegta un kā ziedojumi tiek sadalīti. Tad tas nozīmē, ka šī komisija faktiski savu pirmo darbu, vēstuli numur 1, ir
turpinājas Zolotūtas traģēdija. Jo mēs zinām, ka Zolotūtas traģēdija faktiski notika nevērības, neuzmanības, nolaidības dēļ. Un komisijas pirmais dokuments ir bez atpakaļadreses, ar ļoti daudz kļūdām, tīri faktoloģiskām, ar aicinājumu krievu valodā sniegt informāciju, tātad aicināt uz valsts valodas neievērošanu, un ar faktiski balstīts uz vienas kaut kādas puses subjektīva informācija. Mums nekas nav tā kā aicināts noskaidrot, kad jau ir pirmie pārmetumi. Faktiski varētu teikt tā, ka Zolotūtas traģēdijā pirmie vaininieki ir palīdzības sniedzēji. Es ceru, ka glābēji nebūs otrie. Nu, es ceru, ka tas tā noteikti nebija domāts šajā vēstulē, bet pavisam īsi noslēdzot jūsuprāt, šai komisijai ir vēl iespēja šo savu reputāciju tomēr atjaunot. Es domāju tā, ja Kažociņa kungs atvainosies par šo pirmo vēstuli gan Ziedot LV darbiniekiem, kur tiešām ir strādājuši no sirds un ļoti godīgi un caurspīdīgi gan citām institūcijām, un ievēros to, ko mēs visi gaidām, atklātību, pamatīgu izmeklēšanu, ieinteresētību, nevis balstošanos uz baumām, un spēs pierādīt sabiedrībai, ka tā nav tāda vienkārši politiski angažēta komisija, kur vienkārši kaut ko ķeksīšu pēc. Tad jā, bet pašlaik man, diemžēl, saņemot šādu vēstuli, es teiktu, ka man nav ticība šai komisijai. Paldies, panorāmas studijā šovakar bija Ziedot LV vadītāja Rūta Dimanta, kā dzirdējāt jau pirmie sašutumi par jaunizveidotās sabiedriskās komisijas darbu.